Lieta sīvēja, spaldi spēja kolektīvs, loži kā vižu par augavu, stāv stīpri, lepni pār savu zemi. Un strauji būs savu vēju un dzīvi tā, ka sirds kūsā un dvēseli galīlē. Lai turpinātu sev tik to un mīļo tradīciju, dejot tautas dziesmu.
Ja Licens leģendas stāsta par jauneklīgiem un sāpīgiem vietas vīriem un daļajām meitām, kas dejo tā, kas skatūs dēļ grīt un pastāls dilst. Un tikai likums sakarīja, ka šie pieredzējušie dejotāji izvēlējās turpināties un vienojās dejā arī vidējās paudzes dēļ kolektīvā. Un tā jau vairāk gadu garumā viņi stiprina un lūgo savas tradīcijas. Nāca visādi COVID, pandēmijas, lielāki un mazāki sastāvi, tāpat arī bija tās pārtraukums no dejām. Bet ziniet, šajos cilvēkos ir uguns, un viņi nav gatavi tā vienkārši padoties. Viņi vienmēr atrod iespēju, kā atjaunoties un turpināties. Bet vienmēr ir arī tā cilvēks blakus viņiem, kas palīdz. Palīdz tik galā šo smago uzdevumu rūpēties par šīm mūsu lukuras tradīcijām. Tāpēc šodien vēlamies daudzināt cilvēkus, kuri savu sirdi un prātu ir ieguldījuši vietas kolektīva izaugsmē un tradīcija turpināšanā. Kolektīva pirmā vadītāja no 1998. Gada bija Gunita Strode. Kolektīva dalībnieki Gunita raksturo kā enerģisku un tautisku, pateicoties viņas drosmē. Tieši viņas drosmē tapa toreiz vidējās valstēja kolektīvas vieta. Un varat iedomāties, ka pēc 25 gadiem, kas ir pagājuši, daži no viņiem vēl joprojām turpina dejot. Tāpēc mēs šodien vēlamies mīri sveikt Gunitu. Gunita, ja tu esi zālē, tu uzpricēlies. Sandra, diemžēl šodien nevarēja būt kopā ar mums, bet par Sandru kolektīvu saka tā. Sandra bija ļoti darbīga un praktiska. Lieliska ne tikai kā vadītāja, bet arī dejotāja, kas spēja parādīt jebkuru sarežģītāko kustību un kombināciju. Sveicieni, Sandra! Savukārt no 2013. Gada, kā jau mēs visi zinām par kolektīvu. Kolektīvu lolojums nonāca Anitas Meišānas rokā. Par Anitu šodien dzirdēsiet vairāk kārt, bet kolektīvs Anita raksturo kā saimniecisku, prasīgu, atbildīgu un saprotošu. Īsumā kolektīvs zinē spēks. Anita ar patiesu takta izjūtu, kā dejā, tā arī pret cilvēkiem, vienmēr atradīs īsto veidu, kā pieiet pie cilvēka un palīdzēt viņiem saprast dēļu un izstāstīt stāstu. Paldies tev, Anita! Bet nu ko, nevilksim ar garumā, šodien mums ir priekšā liela un fantastiska programma. Un šodien mēs svētkus baudīsim kuplā skaitā ar šiem 25 gadu laikā iegūtajiem draugiem. Šodien pie mums ir atbraukuši Līksnes pagasta kultūras nama, vidējās paudzes kolektīvas Daugaveņa, Zases tautas nama, vidējās paudzes teju kolektīvas Somas, Viesītes kultūras centra, vidējās paudzes teju kolektīvas Augšzeme, Ilūksas kultūras un mākslas centra, vidējās paudzes teju kolektīvas Pilskalna, divos sastāvos, Ilūksas kultūras un mākslas centra jauniešu teju kolektīvas Ance, Kalubes pagasta sieviešu teju kolektīvas Leičepa un Daugavpils vienības nama, Latviešu un Latviešu kultūras centra senioru dēļ kolektīvs atbalsts. Baudīsim svētkus kopā!
Save it.
Ja tā paskatās uz kolektīviem, nu ir tā, visi dejo viens un tos pašus soļus. Vēl pie tam vienā no stēpes, jūs varat iedomāties, un vēl pie vienas mūzikas. Bet patiesībā ik viens no mums ir tik dažāds, un šī kolektīvā individualitāte padara mūs par īstiem dejotājiem. Šodien mēs jums vēlamies parādīt arī mūsu daudzpusību, parādīt to, kā mēs mīlam dejām un kāds ir mūsu katra rokraksts. Turpinājumā redzēsiet dejas, kur kāju var mest, cik augstu grib, un vadītāji pēc tam nerāsies.
pīdārušas kaitas var būt. Staigājās, es nolaidušas, tas nav gan var būt. Staigājās, es nolaidušas, tas nav gan var būt.
Nu gan, šodien mums patiešām ir kustīgi. Bet ziniet, ir tāda vieta, tāds pagasts, kaut kur Sēlijā, mums visiem labi zināmā vietā. Un tā ir Gvieta. Ziniet, Gvieta ir ļoti īpaša vieta. Vieta, kur Daugavas vidū satiekas Sēlija ar Latgali. Mums ir sēļu pārliecība un lepnums. Un latgaļīšu sēksnums un sirsnējumu. Jūsu ir mūsu pošu prīgam, turpinojumā redzēsiet lūksteigokus, izsirdītokus, latgaļīšu dančus, kas mums sēļiem ir pa kājai un pa rokai. Neveltīt tautā ir joks par dejotājiem. Ziniet, kāpēc latviešu dejo divas reizes? Vienreiz, lai iemācītos deju, bet otrreiz, lai parādītu, cik to mēs labi darām. Baudām!
dēļas, kurās var ieslēgt amizieru. Lekt līdz ausīm un izdzīvot deju tā, ka skatītāji gatavi mesties līdzi un kļūt par dejotājiem. Nevelti runā, ka dejotāji ir īpaša suga. Suga, kas ne tikai lec pāri peļķiem ar nostietu pirstgalu, bet arī gatavi nodejot koncertu Vilnas mēteli 30 grādu karstumā. Jūs varat iedomāties. Tā jūs domājat, cik dejotājiem ir kāju? Nu, jūsu varianti. Cik apmēram varētu būt dejotājiem kāju? Četras? Ļoti tu. Es jums atklāšu noslēpumu. Daudz. Arī dažas nosaukšu. Labā, kreisā, iekšējā, ārējā. Balsta, nebalsta, pirmā, otrā un pat vidējā. Bet ja kādam dejotājam pirms dejas jūs jautāsiet, ar kur kā jāsāk? Precīzi, ar pareizi. Nu ko, veicam iekšā deju virpulī. Yeah.
koncerts tuvojas izskaņai. Tāpat kā dzīvē, viss viņas, savijas un sākas no jauna. Pirms 10 gadiem kolektīvā nomainījās vadītāja Anita, kurā kā vienu no pirmajām dejām iestudēja Jāņa Ērgļa deju pavediens. Šis pavediens ir kā atgriešanās pie sākuma. Smelties iedvesmu, atspērties un doties tālāk uz priekšu. Jo mēs esam dejā un mēs būsim dejā.
smalko pavadienu esam noslēguši 25 aizrautības gadus dejām. Gluži kā sudrabkāzās, pēc 25 kopā pavadītiem gadiem dzīve tikai sākas. Tieši tā, atnāk otrā elpa un esam gatavi mesties vēl vismaz 25 ugunīgos priekos un arī bēdās piepildītos gados. Un tikai tāpēc, ka mēs esam gatavi darīt to visi kopā, kā viens vesels. Vēlamies teikt lielu paldies ikvienam dejotājam, kas 25 gadu garumā ir bijis daļa no kolektīva. Aicina bijušos dejotāju zālē piecelties kājās un pamāt mums visiem. Lūdzu, dejotāji! Paldies, ka bijāt šos gadus kopā ar mums un īpaši paldies, ka bijāt šovakar. Bet vēlreiz visi kopā uzgavilējam dvietes vidējās paudzes deju kolektīvam un viņu vadītājai Anitai Meikšānei. Anita mums tūlīt arī pievienosies, bet šodien mēs zinām, ka sveicēju vidū ir ieradušies arī cilvēki, kuri mūs atbalsta un rūpējas par mums ikdienas. Aicinām Augšdaugavas novada pašvaldības izpilddirektoru Pēteri Dzalbi un Augšdaugavas novada kultūras pārvaldes vadītāju Ināru Mukānu. Lūdzam! Saka šo raito dejas soli, un mēs viņu redzam arī šodien. Un es apbrīnoju jūs visus dejotājus. Kur jūs ņemat laiku? Kur jūs jums rodat? Jūs taču ejat darbā, jums ir ģimenes. Un jūs vēl atrodat laiku, lai jums būtu gaišs prāts, un lai jūs varētu atcerēties visus dejas soli. Tad es tiešām gribu novēlēt jums gaišu prātu, un raitas kājas, jo jūsu kājas ir tas, kas padara to deju viss skaistāk. Un ir īpaši paldies arī no Augšdaugavu novada pašvaldības. Augšdaugavas novada pašvaldības attiecības raksts Drietes pagasta kultūras nama vidējās pauzes deju kolektīva Drieta dabīgniekiem, par ilgadēju uzticību kolektīvam un radošu ieguldījumu dejas mākslas popularizēšanā un vispārējo latviešu dziesmu un deju svētu tradīciju uzturēšanā, atzīmējot kolektīva 25 gadu jubileju – Tatjānai un Andrejam Grelievskijam. Rūpts! Pateicības raksts Drietes pagasta kultūras nama vidējās pauzes deju kolektīva Drieta dalībniecei Lienai Grilievskai. Drietes pagasta kultūras nama vidējās pauzes deju kolektīva Drieta dalībniecei Aijai Žuravskai. Pateicības raksts Drietes pagasta kultūras nama vidējās pauzes deju kolektīva Drieta dalībniekam Gundim Astičam. Pateicības
straks dievas pagais par kultūras nama vidējās pauzes dēļu kolektīvā vieta dalībniecei Sīvītai Skriņģe. Sirsnīgs paldies Oktobro moda pašvaldībai. Tāpat šodien jubilārus ir ieradušies sveikt arī no mūsu mājā, no Dvietas. Tāpēc aicinām pie mikrofonu Dvietas pagasta pārvaldes vadītāju Ivetu Kloni un Dvietas kultūras namu vadītāju Līgu Kūliņu. Kā jūs jau sapratāt, pirmos pateicības rakstus saņēma tie seši, Vidējās paudzes deju kolektīva dejotāji, kuri dejo visilgāk mūsu kolektīvā. Un šodien man gribas teikt sirsnīgu paldies ikvienam no jums. Nezinu kā skatītājiem, bet man šodien radās iespaids, ka esu Rīgā kārtējos Dievu un Dievu svētkos. Jo te dejoja gan jauniešu deju kolektīvi, gan vidējās paudzes, gan senioru deju kolektīvi. Un tā jautrība, tas noskaņojums nu, bija vienkārši brīnišķīgs. Man tiešām gribas teikt, koncerts bija vienkārši brīnišķīgs, ne pielikt, ne atņemt. Un reti, kurā koncertā mēdz būt tik daudz jautru un skaistu deju. Un paldies, ka šodien jūs izvēlējāties paši tās jautrākās dejas, arī jūsu sadarbības partneri. Un īstenībā es nu, biju ļoti pārsteigta, pa kuru laiku jūs esat samācījušies tik daudz deju. Tik daudz jaunu deju. Tās visas solodējas un arī nu, īstenībā jau godīgi. Es tikai dažas biju redzējusi, bet tas viss ir tapis atcīm redzot divu mēnešu laikā, jo tas kultūras nams tik bieži tika izmantots, jā, gan vietē, gan ilūkstē. Tā ka sirsnīgs jums paldies. Un Dvietas pagasta pārvaldes vārdā
Es gribu pasniegt pateicības arī visiem pārējiem dejotājiem un novēlēt, lai jums vēl ilgi ir dejot prieks, un kā arī Dāvis teica, tad nu noteikti vismaz tie 25 gadi vēl uz priekšu jādejojam. Un šo gadu laikā tiešām jūsu sastāvs ir dikti mainījies. Un es atļaušu mazliet no vēstures negaļu pastāstīt, ja? Ka Anītai Meikšānei īstenībā Dvietesdeju kolektīvu sadarbība iesākās 1984. gada rudenī. Tātad šogad īstenībā tie būs jau 40 gadi, lai ir bijuši pārtraukumi pa vidu, bet arī es iesāku dejot 1984. Gada rudenī, kad Anita jauna skolotāja būdama sāka vadīt Dvietes deju kolektīvu un 1985. Gadā bija viņas pirmie dziesmu divu svētki ar Dvietes deju kolektīvu. Un atļaušos šodien svētku reizē pateikt, mēs te kopā ar Anitu saskaitījām, oi, par šiem 40 gadiem īstenībā viņai saviem deju kolektīviem un koriem ir piedalījusies 10 pieaugušo dziesmu divu svētkos Rīgā un 7 skolēnu dziesmu divu svētkos. Paldies, ka tu neizsatiekusies no mūsu Dvietes deju kolektīva. Jā, lai teiksim, tu vairs nestādā skolā, bet es ceru, ka Dvietes deju kolektīvu tu vēl vadīsi ilgi un nākamajos dziesmu deju svētkos, jūs atkal būsiet Rīgā. Būs tā, vai ne? Būs. Tā. Un tad... Dvietes pagasta pārvaldes pateicības. Es vēlos pasniegt dejotājiem, par aizrautību un sirdsdegsmi latviešu tautu deju tradīciju izkopšanā, veicinot dziesmu un deju svētku tradīciju saglabāšanu un sakarā kolektīva 25. Gadu jubileju. Aicinu pateicību saņemt Aigu Vaitkunu. Kiviču. Un to man paldies, viņš katru nedēļu mēro ceļu no Jēkabpils uz mēģinājumiem. Tas tiešām ir apdīmojumi un apsveicami, ka šie cilvēki mīl Dvieti. Un paldies, ka jūs tiešām tieši Dvietes deju kolektīvu esat izvēlējušies par savu deju kolektīvu. Nu, ļoti jauki mums dejo ģimenīte Aina un Aigars Ozoliņi. Vēl viena ļoti jauka ģimenīte Iveta un Valdis Grabovski. Sanita Kantāne. Pavisam nesen dvietiešu pulkam ir pievietojušies Vita un Maigus Kosas, un jūs tiešām brīnišķīgi, ja esat apgūši deju soļus. Ir Imants Ročenko, nu arī mēro ceļu pie mums mēģi. Jānim Vaitkevičam. Atim Baginskim. Ar otru kāju ārpus tā ir Ingūna un Andris Buk.
Vēl dziesmu un deju svētkos jūs bijāt kopā, un mēs ļoti ceram uz jūsu atgriešanos kolektīvā. Jo dziesmu un deju svētku visas dejas vēl ir kopā ar jums. Visiem skatītājiem, kas šodien bija kopā, par jūsu smaidiem, par jūsu aplausiem, nu aplaudējam vēlreiz mūsu tiešām brīnišķīgajam deju kolektīvam un viņu vadītājai. Sirsnīgs paldies dvietas pagasts pārvaldē, ka viņi vienmēr tur rūpi par dvietas kolektīvu un atbalsta visādos veidos. Tāpat mēs zinām, ka šodien ir ieradušies mums arī sveikt Ilūks kultūras mākslas centra un Ilūks amatieru teātra tādi esam vadītāji Indra Madarniece. Indra, lūdzu. Dejat brāļi zābakiem, lai rīt tautu istabā. Sit māsiņa plaukstiņas, lai skan tavi gredzentiņi. Šodien rībēja un skanēja, nu īsti ar lielu prieku. Paldies par to dāvanu, to prieku mums, lai arī svēki ir jums. Jo izturēt tik lielu dejošanu, šodien es pat neskaitīju, cik dejas un vēl. Jūs aicināt savus deju draugus, viņi atnesa mums prieku un atnesa tādu brīnišķīgu pavasarīgu noskaņu. Paldies jums! Un vispirms es gribu paldies teikt Anitai. Anitai teikt paldies par ļoti ilgiem gadiem kopā ar jūsu kolektīvu sadarbībā, gan ar Ilūkstes kultūras mākslas centru, gan ar teātri tādi esam. Un vēl, Pēteris iepriekš runāja, kā jūs tiekat ar to visu galā? Jūs taču strādājat un dejojat. Bet vēl ir divas brīnišķīgas meitenes, kuras ne tikai dejo pie jums. Es noteikti neatklāšu noslēpumu, jo jūs visi zināt. Viņas spēlē arī teātri Sigita un Vita. Paldies un vēl turpiniet dejot. Sirsnīgs paldies Indrai par labiem vārdiem, bet kas gan būtu svētki bez mūsu draugiem? Tāpēc šodien mēs vēlamies teikt lielu paldies kolektīviem, kuri ir kopā ar mums šodienas svētkos. Ilūkstes kultūras mākslas centra jauniešu deju kolektīvam ANCE vadītāja mūsu Aina Ozoliņa. Viesītes kultūras centra vidējās paudzes deju kolektīvs Augzemi, vadītāji Mārīte un Andris Kilvenieki. Paldies, atjaustu, mēs pietiem teiktu.
Cienījamā Anita, cienījamie dvietas dejotāji, patiešām jūs esat vareni, par to liecina skatītāju nepārtrauktie un brīnišķīgi aplausi. Jūs pārsteidzāt ar savu dejas prasmi, jūs pārsteidzāt ar savu lielo deju klāstu, ar savu atraktivitāti un brīnišķīgo izpildījumu. Mēs varam būt lepni, ka šodien esam ciemos pie jums, ko varam kurpināt jūsu jubilējas pasākumu. Bet mūs kopā saista ne tikai dejas mīlestība un sēlie, bet mūs ar Anitu saista kopā arī studiju gadi. Un pirms vairāk kā 40 gadiem mēs kopā dejojām, un izgājām vienu teju skolu. Paldies par tādu mišķīgajiem mērķi. Redzam, ka jums sastāvs ir plašs, un daži tur tā kā iet projām, vai nāk atpakaļ ir grūti saprast, ja? Bet nu, lai tas sastāvs vēl plāks, tad dāvinām jums vienu dejotāju pāri šādā izskatā. Lai arī turpmākie gadi jums tikpat raiti, skaisti un deju izloši. Tāpat vēlamies teikt arī savu paldies Zasas tautas nama vidējās paldies deju kolektīvam Solis vadītāja Daiga Štolnieca. Paldies vēlamies teikt arī Līznes pagasta kultūras nama vidējās paldies deju kolektīva Daugaveļa vadītāja Kristīne Vasiļevska. Sviedības nama Latviešu un Latgaliešu kultūras centra senioru deju kolektīvam atbalsts vadītājs Dāvis Grējevs. Un Kalupes pagasta sieviešu deju kolektīvam Leģipa vadītāja Sanita Grigorjeva. Patrīns būtu kopā svētos ar Ilūksas kultūras un mākslas centra vidējās paudzes deju kolektīvu Pilskalne un vadītāju Antoniju Stalizāru. Sirsnīgi paldies kolektīvu dalībnieķiem par šīs dienas vareno koncertu. Es jums atklāšu nelielu noslēpumu, te jau runas bija par to. Šodien koncertā tika izdejotas veselas 32 dejas un 13 no dejām dejoja dvietri. Aplausam! Tādos skaistos dzīves notikumos arī paši dalībnieki vēlas pateikties par šo visu, par šo brīnišķīgajiem 25 gadiem. Lūdzu. Kolektīva pastāvēšanas laikā ir iegūt daudz draugu un atbalstītāju. Tā
tāpēc ir mūsu pateicības vārdus ir pelnījuši daudz. Un paldies gribam teikt savām ģimenēm par atbalstu un sapratni mūsu sirdslietā dejošanā, jo, kā tika minēts, ka mēģināja vakari bieži vien arī nedēļas nogalēs un tiek pavadīts gan koncertos, gan arī ārpus mājā. Paldies gribam teikt bijušajiem dejotājiem par kopīgi izdejotām dejām un pavadīto laiku. Ļoti ceram, ka jūs atkal pievienosties mūsu vietas molekulē. Paldies uzticīgiem skatītājiem, sevišķi vietas veltītājiem, kuri vienmēr publāta skaitā nāk uz mūsu koncertiem. Paldies gados jauniem un pieredzes bagātākiem, tuvākiem un tālākiem skatuves draugiem. Bet ir cilvēki, kas jo īpaši šo gadu garumā atbalstījuši mūsu kolektīvu un iedvesmoja mūsu kolektīvu, un tāpēc pirmo lielo paldies gribam teikt vietas pagasta pārvaldniecei Ivetei Plonei, vietas kultūras tam vadītāja Līgai Kūliņai un mūsu foršajam šoferītim Pēterim Buļukam. Skaļi aplausi!
aicinām visus koncerta dalībniekus uz lielo kopbildi, bet kamēr kolektīvi pulcējas kopbildi, aicinām draugus un radus izmantot iespēju, lai apsveiktu savus mīļos. Paldies skatītāji, ka šovakar bijāt kopā ar mums uz tikšanos nākamajos svētkos!